Labdien, cienējamie mediju pārstāvji! Vārds preses paziņojumam Latvijas Republikas ministra prezidentam Mārim Kučinskim. Paldies, cienījamie žurnalisti! Šodien esmu pagodināts uzņemt pirmajā oficiālajā vizītē Latvijā Japānas premjerministru Šinzo Abes kungu. Šī vizīte notiek faktiski tikai mēnesi pēc mūsu tikšanās Tokijā. Šodien tiekoties ar Japānas premjerministru, apspriedām aktuālos divpusējās sadarbības un starptautiskos jautājumus. Vēlreiz pārliecinājos, ka Latvija un Japāna ir līdzīgi domājošas valstis, labi un sani partneri. Augsti novērtē Latvijas un Japānas attiecību stabilitāti un ilglaicīgumu. Esam viensprāts ar Japānas premjerministru par mūsu ekonomiskās sadarbības potenciālu. Japāna ir otrs lielākais Latvijas un Eiropas Savienības tirdzniecības partners Āzijā. Pozitīvu kontekstu mūsu tirdzniecības pieaugumam dod decembrī noslēgtā Eiropas Savienības un Japānas sarunas par ekonomisko partneru attiecību nolīgumu. Vēlamies, lai šis nolīgums tātos pēc iespējas ātrāk spēkā. Šodien sarunā ar premjerministru kungu pārunājām plašākas Latvijas, Baltijas valstu un Japānas sadarbības dialogu iespējas. Tā skaitā informācija tehnoloģija, transporta, loģistikas, medicīnas un citās jomās. Augsti novērtē, ka šodien Japānas premjerministru vizītē pavada vairāku Japānas biznesa korporāciju pārstāvi. Šis vizītes ietvaros notiek Latvijas-Japānas ekonomikas apaļais galds. Japānas uzņēmējiem ir iespējas iepazīties ar Latvijas redzējumu digitālās savienojamības jomā un datos balstītas nācijas konceptu. Te redz, ka Japānas un Latvijas zinātnes un industrijas sadarbības potenciāli. Ar Japānas premjerministru pārunājām arī aktuālos drošības politikas, kiberdrošības jautājumus. Mums ir līdzīga izpratne par Ziemeļkoreju un esam viensprāts, ka ir jāaktivizē centieni, normalizēt saspringto situāciju Korejas pussalā. Nobeigumā vēlos apliecināt, ka jūs, premjerministrs kungs, esiet mūsu pirmais augstais viesis Latvijas valsts 100 gadus ieskaņā. Tas ir izcils brīdis Latvijas un Japānas sadarbības padziļināšanai. Paldies! Paldies! Vārds Japānas premjerministram Šinzo Abe. Pagājušo gadu decembrī ministra prezidents Māris Kučinskis ciemojās Tokijā, Japānā, un man ir prieks, ka pirmajam Japānas ministram oficiālā vizītē apmeklēt Latviju gadā, ka tā svin savas valsts izveidz 100 gadu un vēlreiz tikties ar Latviju. Latviju un Japāna ir tuvi cilvēki, tuvi partneri, ko vieno kopīgi ideāli, kā brīvība, demokrātiskums, cilvēktiesības, tiesiskums. Šobrīd tiek apdraudēta pasaules kārtība, kas balstās uz tiesiskuma principiem. Tādēļ mūsu valstu speciālistiem tautām ir jāstrādā vēl ciešāk kopā pie starptautiskās kārtības saglabāšanas. Šodien mēs vienojāmies tiekoties ar prezidentu kungu par nepieciešamību izdarīt papildus spiedienu uz Ziemeļkoreju, un mēs tāpatās arī kopīgi secinājām, ka ir nepieciešams arī risināt tātad Japānas pilsoņu nolaupīšanas jautājumus. Nākam mēnesi aizsardzības ministrs Bergmans apmeklēs Japānu, lai pārunātu potenciālo sadarbību aizsardzības drošības jomā. Japāna atbalsta Eiropu, mums ir kopīgi ideāli vērtības, mēs atbalstam starptautiskās kārtības saglabāšanu, balstoties uz tiesiskumu principiem, mēs esam gatavi
gatavi tātad solidāri ar Eiropu strādāt, lai īstenotu kopīgos sadarbības un tuvināšanās plānus. Ir prieks, ka ir veiksmīgi noslēgušās ekonomiskās partnerības līgumas sarunas pagājušajā decembrī starp Japānu un Eiropas Savienību. Mēs ar Kučinska kungu vienojamies par to, ka mēs darīsim visu, kas mūsu spēkos, lai pēc iespējas ātrāk šis līgums tika ratificēts un tirdzniecība apjomi un investīcija apjomi starp mūsu valstīm augt Rīga ir pilsēta, kurā atrodas spēcīga osta un arī veiksmīgi strādājošs transporta logistikas centrs, kas ļauj Āzijas preču īpašniekiem piegādāt savus preces šim reģionam, kas ir ļoti svarīgi un bez uzņēmējiem, kas ir ieradušies šodien Latvijā ar mani arī Japānas ārējās tirdzniecības veicināšanas organizācijas speciālisti apmeklēs nākotnē Latviju, lai turpinātu strādāt pie 12. Sadarbības plānu īstenošanu. Es Kučins kungam uzsvēru, ka personīgie kontakti un aktīvāks tūrisms starp mūsu valstīm ir ļoti svarīgs, un mēs esam gatavi uzdot arī atbildīgajām institūcijām izstrādāt plānu turistu piesaistē. Un mēs ar Kučinska kungu arī vienojāmies par to, ka ir nepieciešams uzsākt sadarbību starp Baltijas valstīm un Japānu jaunā formātā, tādējādi veicinot un padziļinot šo sadarbību starp Baltijas, trim Baltijas valstīm un Japānu. Rīga ar tās brīnišķīgo arhitektu, kas ir pasaules vēstures kultūrvēsturiskā mantojuma sarakstā, ir tas, ko es ar prieku vēlētos iepazīt pēc pusdienām. Ja pirms pusdienām šāda veida apmaiņas vizītes ir ļoti svarīgas un gribētu tiešām kopīgiem spēkiem ar Kučins kungu stiprināt Latvijas un Japānas savstarpējās attiecības. Paldies! Paldies! Thank you.